Mani sauc Vita Zvaigzne, un šodien mēs esam salonā Nakts mēbeles. Šodien mēs ar Lindu jums parādīsim un pastāstīsim kaut ko vairāk par matričiem. Par matriču pasauli, kādi tad ir mūsu matriču visi veidi, kas viņiem ir vēderā, no kā viņi sastāv, kādas ir tipiskākās kļūdas izvēloties matračus. Un ziniet, man liekas, ka es jau zinu, kāds ir jūsu šodienas pirmais jautājums. Kas ir Linda? Linda ir mūsu šodienas operātora, bez kuras šis viss nebūtu iespējams. Bet tagad ķersimies klāt pie mūsu šodienas tēmas. Es centīšos jums sīki un īsi izstāstīt par visiem matraču veidiem, lai neaizņemtu daudz jūsu laika. Iesim augšā! Nu ko, laipni lūgti mūsu miega pasaulē. Bet sāksim ar pašiem pamatiem. Kas tad ir matrača galvenais uzdevums? Matracim svarīgākais ir sniegt pilnvērtīgu komfortu jums visas nakts garumā. Viņam ir jānodrošina pilnvērtīgs atbalsts, kā arī jāļauj jūsu ķermenim relaksēties un atpūsties. Ne tikai jums, bet arī jūsu blakus gulētājiem. Un es pilnībā saprotu, ka šajā matraču visā jūklī var apjukt. Jo matraču veidi ir daudz, matraču materiāli ir daudz. Un ja tu ar to ikdienā nesaskaries, kā tad lai tu zini, ko no tā visa saprast? Ja mēs runājam par Latviju, tad Latvijā mums ir Bonel tipa matracīši. Mums ir kokosa lateksa materiālu matrači. Tālāk. Mums ir memory foam, jeb tā saucamie putu matrači. Mums ir kabata atsperu, individuālo atsperīšu matrači. Un kā pēdējie, savā ziņā varbūt interesantākie, ir ūdens matrači un arī gaisa matrači, jeb nu, tā saucamie piepūšamie. Par diviem pēdējiem pārāk daudz nerunāsim, bet sāksim ar visvienkāršāko. Visvienkāršākie mūsdienās ir Bonel atsperu matrači. Kas tad ir Bonel atsperītes? Bonel atsperas ir savā starpā savienotas atsperas metāla. Un viņas nav kabatiņās, viņas nav individuālas, kur viņas ir sastopamas visbiežāk. Mūsu vecajos, labajos PSRS dīvāniņos. Un ir jāsaprot tas, ka Bonel tipa matrači nekad nebūs ergonomiski. Viņi nepieņems jūsu ķermeņa formu. Un tad, kad nospiež vienu atsprīti, strādā arī pārējās. Un līdz ar to veidojās visiem ierasta zināmā matrača bedra. Un ir jāsaprot tas, ka, ja jūs iegādājaties šāda tipa matraci, tas nebūs uz ilgu laiku. Un ir divreiz jāpadomā, jā, viņš būs lētāks, bet ir jārēķinās, ka pēc pāris gadiem jau iespējams vajadzēs jaunu. Kā nākamais, apskatīsim memory foam, jeb putu tipa matračus. Tos mēs arī ļoti labi pazīstam, reklāmas par viņiem ir daudz un visur. Bet arī ļoti individuāla lieta. Tad, kad mēs iespiežam roku matracītī vai apguļamies, apsēžamies, tad matricis pieņem ķermeņa formu, viņu tā kā iesūcot uz iekšu. Iespiežam roku, rokas nospiedums paliek, un pēc kaut kāda laika šis te materiāls atnāk atpakaļ. Bet ir jārēķinās ar to, ka tās ir ļoti individuālas sajūtas. Vai tas patīk, vai tas nepatīk. Jo arī tad, kad cilvēks, pieņemsim, apguļās uz sāna un grib nomainīt savu ķermeņa pozu, tad, kad viņš apgulsies uz muguras, viņam būs pišķiņ jāpagaida, kamēr tās putas atnāks atpakaļ un pieņems jauno ķermeņa formu. Tāpēc ir jāpamēģina, ir jāskatās, vai tas ir jums piemērots. Tāpat ir arī lētāki ražotāji, kas šos te materiālus piedāvā, un dārgāki. Ir jāizpēta piedāvājums un ir jāizpēta sastāvs. Visi nav vienādi. Kā nākamais ir kokosa lateksa materiālu matrači. Kas tad tas tāds ir? Kokos lateks ir viena no biežāk izmantotajiem materiāliem matračos. Kokos lateksa matracīši
Tieši tas arī ir. Iet kokos, iet lateks, iet kokos un iet atkal lateks. Un veidojās šāds te plācenītis. Mazs pīrādziņš, kurš ir jo augstāks, jo dārgāks. Bet kas ir svarīgi, tad šāda tipa matrači nebūs ergonomiski. Jo tas ir vienkārši blīvs materiālu plācenis, kurš nepieņem cilvēka formu. Jo starp katru no materiāliem ir kokos. Kokos nepielāgojas cilvēka ķermeņa formai. Viņš ir blīvs un visai stīvs materiāls. Tāpēc šī gadījumā ļoti labi strādā teiciens, ka nevienmēr vairāk ir labāk. Jo ir jārēķinās, kad arī šie te matrači būs ļoti stingri, jo viņi ir ļoti blīvi. Otrs variants ir, kad ir tikai lateksa matracīši, kas ir dažāda blīvuma, dažāda arī stingruma lateks, kas ir putu materiāls. Un šie matracīši labi strādā, viņi ir ergonomiski, ja lateks ir zonēts. Kas tad ir zonētais lateks? Viņš attiecīgi tur, kur cilvēka ķermeņa daļas ir smagākas, mūsu gurniņi un vai pleci, viņš ir blīvāks. Tiek veidotas rievotas vai gofrētas speciālas zonas, lai matricīts pieņem to jūsu ķermeņa formu. Tā kā ir jāmēģina, ir jāskatās un jāatcerās, ka arī lateks ir dažāda veida un dažāda sastāva. Ir sintētiskie, pussintētiskie un dabīgie. Lielākā daļa izmanto sintētiskos un pussintētiskos, jo dabīgais lateks, diemžēl, ļoti, ļoti smird. Tā kā to noteikti prasam ražotājiem, lai saprastu, kāds ir sastāvs, un ražotājiem ir jāzina, kāda ir attiecība lateksā dabīgs pret sintētisks. Ja viņš to nezina, tad vai jums vajag pie viņa iepirkties. Un kā pēdējais, nemazāk svarīgais, ir kabata atsperu matricīši. Kas tad ir kabata atsperes un ar ko viņas atšķirās no iepriekš pieminētajām Bonel? Kabata atsperes tā arī ir. Katra atspera ir savā kabatiņā un strādā individuāli. Ja nospiež vienu atsperi, tad strādā tikai viena atsperīte. Kas garantē to, kad matricis ļoti labi pieņem cilvēka ķermeņa formu un viņš ļoti labi atbalsta visus spiediena punktus tur, kur parasti ir vislielākās problēmas, kas ir gurni un plecu zona. Tālāk virs kabata atsperītēm atceramies, ka kabata atsperes ir visu atsperu matriču sirsniņa. Tas ir tas, kas to ergonomiku veido, tas ir svarīgākais. Un ja arī šajā gadījumā saliek milzīgi lielu plēcini uz atsperēm, tad no tā nav nekādas jēgas, jo atsperu darbība tiek slāpēta, jo jūsu ķermenis neiegrims nemaz tik dziļi, lai tās atsprītes strādātu. Un šeit arī jūs samaksāsiet pa visu šo te lielo atsperu, virs atsperēm esošo materiālu klāstu, bet jēgas nebūs. Tie ir vienkārši lieki izdevumi. Līdz ar to pilnībā pietiek, ja virs atsperēm ir viens vai divi materiāli, kas veido to matrici cietāku vai mīkstāku. Attiecīgi ar lateksu būs mīkstāks, ar kokusu būs stingrāks un strādās arī atsperes. Atsperītēm ir jāstrādā viņas, veido ergonomiku. Kā otrs variants, ko arī mēs piedāvājam, ir virs atsperēm likt vēl atsperes, jo atsperes nekad nav par daudz. Tātad atsperītes šinī gadījumā ir mikro, ir mini, kas pirmkārt pastiprina ergonomiku un otrkārt sajūtu guļot veido ļoti gaisīgu. Nereti cilvēki prasa, kāda tad ir tā atšķirība starp tiem vairāku slāņu atsperu matričiem vai kokos lateks matričiem, kā var saprast? Un es vienmēr saku, vajag pamēģināt, jo nepamēģinot, to sajūtu nevar izstāstīt. Tas tuvākais, ko es tā kā esmu sapratusi to salīdzinājumu, ir 2D un 3D. Kad šinī gadījumā, ja ir vairāk tās atsprītes, tā sajūta ir pavisam mākoņaina. Bet kā es minēju, pirms tam viss ir jāpamēģina. Mēs esam izgājuši cauri daudz maz matriču veidiem un to sastāviem, par kuriem, protams, var runāt vēl daudz un dikti, bet šodien iesim tālāk.
Kādas tad ir populārākās kļūdas, iegādājoties matraci? Un numur viens, kas ir ļoti svarīgi, nu nepērkat matraci internetā. Jūs nevarat interneta vidē saprast, kāds tas matracis būs. Lai arī cik labs un skaists un detalizēts būtu matrača apraksts, ar to ir par maz. Jums matracis ir jāpamēģina. Un jā, jūs varat teikt, bet man atsūtīs matraci. Pēc 14 dienām es viņu atgriezīšu atpakaļ un paņemšu citu, ja man nebūs ērti. Bet vai tā būs? Jo atceramies, matracis ir higiēnas prece. Un pirms jūs izdomājat iegādāties matraci internetā, jums ir jāpazvana pārdevējam un jāpajautā, vai šī te 14 dienu atgriešanas politika pie viņiem strādā. Jo, kā jau es teicu, matracis ir higiēnas prece, un tirgotājs var atteikties viņu ņemt atpakaļ, ja iepakojums būs atvērts. Un ja jūs neatverat iepakojumu, kā tad jūs savādāk sapratīsiet? Tas ir numur viens – nepērkat matraci internetā. Otrs ir matraču pamēģināšana. Šī ir laba tēma. Mēs saskaramies ļoti bieži ar interesantiem matraču pamēģināšanas veidiem. Cilvēks atbrauc, es tagad mēģināšu matracīti. Gan jau, ka kāds no jums atpazīs arī sevi šeit. Šis ir viens. Jā, šitas labs, šito es ņemšu, šitas rērts. Nākamais. Jā, šitas man patīk. Šo es ņemšu. Ir vēl labāks. Jā, šis ir ērts. Es ņemšu šo matraci. Vai visperfektākais, kas man patīk. Es ņemšu viscietāko. Vai es ņemšu visdārgāko. Nu, draugi, tā tas nestrādā. Pirmkārt, jūs neguļat uz ceļiem. Man tā gribētos domāt. Un jūs neguļat uz naudas maisiem. Nu, es domāju, lielākā daļa. Līdz ar to, tas, ka tas ir dārgākais, nenozīmē, ka tas jums būs vislabākais. Matrači ir normāli jāpamēģina. Tā kā jūs gultiņā apguļaties, tā tas ir arī jādara. Un matraču testeri tāpēc visos veikalos ir, lai jūs viņos apgultos. Nevajag kautrēties, tas tam ir paredzēts. Apguļamies, uz plēves uzliekam kājiņus. Normāli, viss kārtībā. Apguļamies, forši, paguļam uz sāniņa, uz muguriņas. Nu, uz elkuņam šitā kājas tagad nē, bet principā. Izmēģinam visas pozas. Ja guļam ar spilvenu, paņemam spilvenu. Ja gribam paprasīt segu, paprasam segu. Nu, tāpēc arī šeit ir tas salons, lai jūs varētu visu izmēģināt, visādos veidos. Un atceramies, 10 sekundēs jūs neko nesapratīsiet. Pāguļat katrā matracītī 3-4 minūtes. Jā, tas ir laiks, laiks ir nauda un nevienam nekad nav laika. Bet tā ir jūsu dzīves kvalitāte. Tas ietekmē vistiešākajā veidā. Kā jūs atjaunosieties un cik labi jūs jutīsieties nākamajā dienā. Jūs taču gribat, lai jums ir fantastiska diena, daudz enerģijas un matracis miega kvalitāte, miega ilgums ir tas, kas jums tieši to var arī nodrošināt. Tāpēc braucam, pamēģinam, paguļam un tikai tā jūs sapratīsiet. Nu, esam izgājuši cauri šīm te visām pamatlietām un apkopojot visu tādos trīs pamata punktos, ar ko tad ir jāsāk matrača izvēles visā procesā. Tad numur viens – atrodi labākos ražotājus. Izpēti internetā. Internets ir fantastiska vide. Tur var salīdzināt, tur var lasīt atsauksmes, tur var visu izpētīt. Atrodi labākos ražotājus. Ja ražotājs savā mājaslapā vai tirgotājs nenorāda matrača izcelsmi vai uzraksta ražots Eiropas Savienībā, un viņš nelepojās ar savu produktu izcelsmi, šo tirgotāju jums nevajag. Jums vajag caurspīdīgu, tādu, kurš zin visu par savu produktu un ir profesionāls savā jomā. Nākamais, nemazāk svarīgais, par ko es jau runāju, ir izmēģini visus matraču veidus. Tev ir jāizmēģina gan putu matrači, gan atsperu matrači, visu tipu, ko vien tu vari atrast. Tev ir jāpamēģina, jo tikai tā tu sapratīsi, kurš tev ir ērtāks. Tas, ka draudzinē ir tāds matracis vai mamma jūtās ērtāk uz tāda, tas neko nenozīmē. Atceries, tu esi personība, tev ir savas sajūtas un neviens tavā vietā tavu miegu neizgulēs. Un trešais,
vissvarīgākais arī ir runā ar konsultantu. Nekautrējies, nebaidies, ej uz saloniem, konsultējies ar cilvēku, kas tur ir uz vietas. Viņš ir profesionālis un viņš tev uzdos visus pareizos jautājumus, lai tu nonāktu pie vislabākā lēmuma. Un savukārt, ja šis cilvēks tev neuzdod nevienu jautājumu un neliekas par tevi nezinis, tad tev šo vietu nevajag. Runā, pēti, mēģini un tu atradīsi sev vislabāko. Tā kā brauciet ciemos arī pie mums uz salonu Nakts mēbeles, kvartālā dekocentrs. Mums ir fantastiska testeru zona, mierīga, nos no visa pārējā, otrajā stāvā, piezeminātas gaismas. Varat nākt, čučēt visas dienas garumā. Mēs jums pastāstīsim visu sīkāk un smalkāk par visu sastāvu un palīdzēsim jums atrast vislabāko. Paldies un tiekamies!